Re, viss ēters ir te! Viļānu novada pētniecības muzejā atklāta izstāde, kas veltīta linu apstrādes procesam. Lai gan pagājušā gadsimta pirmajā pusē Latvija bija viena no galvenajām valstīm linu eksportā, tagad linu nozare zaudējusi nozīmi mūsu lauksaimniecībā. Latgales lauksaimniecības zinātnes centrs gan strādā pie jaunas linu šķirnes, kas būtu piemērota Latvijas klimatiskajiem apstākļiem. Plašāk stāstīs Latgales reģionālās televīzijas kolēģi. Viļānu novadpētniecības muzeja jaunatklātajā ekspozīcijā atainots linu saikliņas stāsts, parādot linu apstrādes procesu, kur no saiklas iegūst škiedru, ko tālāk ievērb diegā un visbeidzot iejaust audeklā. Viens no galvenajiem mērķiem ir iepazīstināt ar šo darbu norisi reģiona jaunākos iedzīvotājus. Bērni, un saki škiedri, viņam tas neko neizsaka, saki pakulis, neko neizsaka, ja? Vai tā mīstikle, es saku, nu, vajag ne tikai parādīt šos te priekšmetus, ja? Bet vajag arī uzzīmēt, kā ar viņiem strādāja. Visintriģējošākais ir tā procesa nepārtrauktība, kam var izsakot šajā ekspozīcijā un arī, ko var iztēloties arī lasot tās tautas dziesmas un skatoties priekšmetus. Vairumam muzeju to krājumus veido tieši linu apstrādes darba rīki, jo 20. Gadsimta sākumā te jau katra ģimene nodarbojās ar linu audzēšanu, bet mazliet pirms tam, 19. Gadsimta beigās, Viļānos atradās viena no lielākajām linu pārstrādes rūpnīcām. Praktiski katrā lauku sētā bija steldes, jo latgaliešiem bija kuplas ģimenes un vajadzēja, kas ka bērnus arī lielos cilvēkus apaust. Latvijas lauksaimniecības zinātnes centra vadītāja stāsta, ka tolaik ar liniem Latvijā bija apsēti 95 tūkstoši hektāri zemes. Šobrīd linu pārstrāde Latgalē turpinās vien Rēzeknē, taču ir ieceras atkal atsākt šīs kultūras audzēšanu arī Viļānos. Dažādos lēka posmos attieksme par šo kultūru ir mainījusies. Mans mērķis ir selekcionēt linu šķirni atbilstošu Latvijas, varbūt arī Latgales, teiksim, ja, augstnes un klimatiskajiem apstākļiem. Selekcionāri cer, ka jaunā pastāvīgā ekspozīcija Viļānu novadpētniecības muzejā par linu audzēšanu un pārstrādi rosinās arī citus reģionu iedzīvotājus pievērst arvien lielāku vērību senču prasmju saglabāšanai un linu kultūras atkal ieviešanai lauksaimniecībā. Ausmas Prukta, Ilze Kišķenko, Andrejs Mažants, Latgales reģionālā televīzija.